Liepājas ezerā beidzot sākta niedru pļaušana pērni par vairāk nekā 500 000 eiro. Liepājas pašvaldība iegādājās amfībijas tipa ekskavātoru, taču tam ir vajadzīgs papildu aprīkojums. Pašvaldība lauku atbalsta dienestā iesniegusi projektu pieteikumu par vēl 77 000 eiro finansējumu, lai ekskavātors varētu darboties efektīvi. Turpina Argots Pakalns no TV Kurzeme. Pēc vairāk kā pusgada dīkstāves vakar beidzot Liepājas ezerā iedarbināts ekskavātors ar nosaukumu Watermaster 4, kuru Liepājas pašvaldība iegādājās par 690 000 eiro. Tā uzdevums ir ūdens tilpju attīrīšana no aizauguma. Gandrīz 9 mēnešu dīkstāve esot bijusi, jo nebija sakārtoti dokumenti. Vajadzējis reģistrēt Latvijas jūras administrācijā, tā skaidro pašvaldībā. Turklāt iegādājoties šo dārgo agregātu, Liepājas dome attapās, ka tai arī nav līdzekļu degvielas kādai amfībijas darbināšanai. Tagad nauda atrasta, un ekskavātors beidzot sācis pļaut niedres pie putnu vērošanas torņa ļoti ierobežotā teritorijā. Dabas aizsardzības pārvalde ir atļāvusi pļaut tikai atsevišķās teritorijās krasta joslu. Kopējā platība krasta joslē ir tikai 1,4 hektāra, kuru mēs drīkstam pļaut pēc šiem noteikumiem, un laiva ceļa. Nu, laiva ceļa 100 metru platumā ir atļauts pļaut. Izmēģinājumu gaitā secināts, ka ar standarta aprīkojumā esošo kausu apsaimniekojumā platība ir ļoti neliela, un līdz ar to tā darbība ir neefektīva. Tāpēc tagad par 76 700 eiro, no kuriem Eiropas jūrlietu un zivsaimniecības fonda finansējums ir 90%, nolēms iegādāties papildus aprīkojumu. Patreizējais vairāk tā kā domāt zem ūdens pļaušanai, lai laivu ceļu pļautu, bet šis papildus aprīkojums, kas ir prasīts, ir tieši vairāk orientēts uz to, lai šīs krastmales varētu kvalitatīvāk izpļaut un no viņa būtu lielāka tā darba efektivitāte. Jo... Šis hidrauliskais manipulators tiks uzstādīts uz paša gruntsmēlēja un palīdzēs sagatavoties gan darbam pēc darba, pieliekot dažādus kausus darba laikā, kaut ko iekraujot, izkraujot, un tas nozīmē, ka viņš būs daudz pašpietiekamāks, nevajadzēs tik daudz cilvēku resursu un arī ārējo tehniku. Vienlaikus šogad sāks darbu pie ezera dabas aizsardzības jaunā plāna, paredzot lielākas izpļaujamās platības, jo Liepājas pusē jau gadu desmitiem nav bijis ziemu ar ilgstošu salu. Tāpēc aptuveni 37 kvadrātkilometrus lielajā ezerā vairs neveidojas monolīta leduskārta. Agrāk pavasaros šis ledus, kūstot caur pilsētas tirdzniecības kanālu, jūrā iznesa lielāko daļu pērno ūdensaugu, un ezers pašattīrījās. Turpretim tagad tas pakāpeniski aizaug, un piemēram Pērn ezerā skābekļa trūkuma dēļ masveidā gāja bojā zivis. Argots Pakalns, Aigars Brečs, Justs Kurvins, TV Kurzeme.